Jāpaldies Ģirtam gan par šo reportāžu, gan arī par mēģinājumu izpildīt šos normatīvus. Bet sarkanbalts sarkanie karogi šodien plīvo ne tikai pie mājokļiem, bet arī augstākajos apraides turņos visā Latvijā. Augstkāpēji mastos tos sāka celt jau aizvakar. Siguldas tornī ar viņiem kopā kāp arī Latvijas televīzijas filmēšanas grupa, turpina Dāvids Frēdenfelds. Augstkāpēji inženieri saka, ka šis ir labākais skats no biroja, kāds Latvijā iespējams. Un jāsaka, viņiem jāpiekrīt. Mēs atrodamies 85 metru augstumā virs Siguldas. Izstās tiešām fantastiski, un Latvijas karogs plīvos vēl 15 metrus augstāk. Šajā Latvijas valsts radio un televīzijas centra apraides tornī plīvo šis sarkanbalts sarkanais karogs. Tas veidots no īpašu auduma, lai izturētu vēja brāzmas. Sintētisks audums, viņš varētu būt kaut kāds tā kā būra, nu tāds, viņš ir ļoti izturīgs. Šis karogs jau ir no pašas pirmās reizes, viņš ir kaut kad ir dicis remontiņā nelielā, kad nu vējš ir drusku kaut tajā galā paplūinīs, bet jeb šitajā galā laikam kaut kur. Viņš jau tātad ir, nu jau kā 12 reizes būs augšā. Šo vīru darba pienākumos ir veikt apkopes remontu un kalibrāciju visdažādākajām antenām, kuras atrodas torņa. Tomēr katru dienu uz pašu torņa augšā netiek kāpts. Tas nav tā, ka katru dienu un tikai jādzīvo pa augšu, nebūt, nē. Bet uz svētkiem, nu, kura sezona tā ir jums liekot karogu? Ui, man liekas, ka kaut kāds sestā vai laikam sestā jau, jā, uz 4. Maiju un 18. novembri. Bērnībā es noteikti nedomāju, ka es kāpšu torņos, man pat tā doma nekad nebija bijusi. Es pabeidzu radio aparatūras regulētājs Rīgā, 8. Tehniskajā skolā, un vienkārši te bija jāiet praksē kaut kur, un tā sanāca, ka es nokļuvu šeit. Vēl augstāk kāp mēs nedrīkstam, tāpēc savu aparatūru nododam augstkāpējiem. Šis apraides tornis ir ar garu vēsturi. Torņa vietā sākotnēji tika plānots būvēt pazemes raķešu šahtu. Tomēr plāni mainījās, un apraides torni uzbūvēja 1972. Gadā. Sākotnēji tā augšdaļā bija sarkanbalts sarkans aviācijas brīdinājuma krāsojums. Padomi var to pamanot, dažas dienas vēlāk pavēlēja to mainīt, un krāsojumam tika pievienota vēl viena balta un sarkana josla. Šis tornis atšķirīgs no citiem arī ar to, ka Latvijas karogtā mastā var labi redzēt eju visā pilsētā. Kā tu augstījās? Gaiši un vējaini. Tā ir svētki sajūta, protams. Protams, valsts svētki, kā jau es vairāk kā tik teicu, ka to darīt ir gods. Latvijas karogi šodien plīvo 16 radio un televīzijas centra apraides torņu galvos. Augstākais karoga masts ir Zaķusalas tornī, bet visaugstāk virs jūras līmeņa karogs plīvo Cesvainē. Dāvids Frēdenfelds, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.